Villijs ir Baltijas jūras pelēkais ronis un savulaik pēc vētras savainots atrasts Igaunijā netālu no Tallinas. Šodien savu mājvietu Baltijas jūru Villijs apskatīja piesardzīgi. Jaunā dzīves vieta atrasta aptuveni 15 km no krasta. Valsts robežsardzes krasta apsardzes kuģis, uz kura borta atradās Rīgas zoodārza speciālisti, nogaidīja, līdz zoodārza aizaugušais ronis apmet vēl pēdējo loku ap kuģi, atvadās no saviem audzinātājiem un tad ienirst Baltijas jūras ūdeņos. Parasti mēs esam laiduši gan no Rojas, gan no Mērsraga šos te ronēnus. Nu, tagad pienākusi kārta arī Ventspilī. Pelēkajam ronēnam ir pietiekošas tauku rezerves, lai tas varētu izdzīvot vairākas nedēļas. Pat ja tik ātri neiemācīsies pats iegūt barību. Daudz lielākas bažas zoodārza speciālistiem sagādā piekrastes zveju tīkli. Bet visticamāk ronis dosies uz Igaunijas vai Somijas augstajiem ūdeņiem. Šis ļoti labā kondīcijā svērām 50 kg svēr ronītis. Un tas nozīmē, ka viņam vien 20 kg vismaz ir tauku rezerves. Un ar tām viņš var bez ēšanas vispār iztikt kādas 3-4 nedēļas. Un to 3-4 nedēļu laikā, nu, pilnīgi noteikti kādas trimalē jau viņam zobos pat ieskries. Tā kā, nu, principā, ronis ir to unikāls un labs, ka viņam ir šīs lielās tauku rezerves, kas viņam ļauj ilgu laiku iztikt bez ēšanas, tātad ir dots šis laiks mācībām. Ventspils pilsēta atzīta par roņiem īpaši draudzīgu, jo noslēgt sadarbības līgums ar zoodārzu par ronēnu mākslīgu izbarošanu, medicīnisko aprūpi un nepieciešamo inventāru. Roņi pateicībā par labajiem dzīves apstākļiem labprāt padodas dresūrai, stāsta Rīgas zoodārzu trenere Kristīna. Kutīkā suni, jā, viņi ļoti atlīdzina suni, jo vaciski viņi arī saucas, ka jūras suns, un viņi ļoti ziņkarīgi, un viņam garlaicīgi peldē tikai tāpat, un viņi ļoti labprāt piedāvā kaut kādus rotaļas, jā. Līdz šim Rīgas zoodārzā uzaugušajiem roņiem mājvieta atrasta Ķīnas, Japānas, Francijas un tepat kaimiņu lietuviešu un igauņu zoodārzos. Baltijas jūrā sastopamas trīs roņu sugas. Diemžēl reizēm uz zoodārzu tiek nogādāti tādi roņu mazuļi, kuriem palīdzība nemaz nav vajadzīga. Gonda Pūrniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.